Re, viss ēters ir te! Aizvien turpinā šovs ir iesāktie Platonas upes gultnes tīrīšanas darbi. Gandrīz 500 000 eiro vērtie darbi gan tiek vērtēti pretrunīgi. Viena tos atbalsta, jo upē ir tendence veidot aplūstošas teritorijas, otra ir citās domās, jo pārliecināti nesaudzīga upes apauguma noņemšana kaitēs apkārtējiem veģetācijas procesiem. Platonas upes gultnes tīrīšanas darbu galvenais mērķis ir uzlabot upes noteci un apkārt esošo meliorācijas sistēmu, kas ļautu no melioratiem laukiem iegūt lielāku ražu. Gultnes tīrīšanas darbus par valsts budžeta līdzekļiem vairāk kā 500 000 eiro apmērā veic Valsts sijā zemkopības ministrijas nekustamie īpašumi. Praktiski jau lielākā daļa viss ir izdarīts, daļa grunts arī jau ir izlīdzināta un vēl paliek darbs pie izteku galu. Atjaunošanas. Upe tīrīta 21 km garumā, sākot no Augštecas pie Lietuvas robežas līdz pat Jelgavas pilsētai, ietverot arī 150 drenu izteku tīrīšanu un jaunu trošu tiltiņu izbūvi. Projekta saskaņošana veikta ar 143 zemniekiem, taču daži no tiem atteicās šo projektu saskaņot, iebilstot, jo viņprāt upes tīrīšana notiek nesaudzīgi. Satikt pretiniekus mums gan neizdodas, bet netālu esošās Līgo saimniecības īpašnieks Jānis Vinters uzskata, ka upi tomēr vajadzēja tīrīt. Te var ļoti labi redzēt, ja, kāda ir atšķirība. Vienā pusē ir neiztīrīta puse, otrā pusē ir iztīrīta. Un arī ūdens kustība ir atjaunojusies, upe ir ūdens iekšā. Flora fauna bija tāda izveidojusies, ka tur vienīgā fauna bija bebri un bebru aizsprosti viens pēc otra. Tikmēr ģeologs Ivars Strautnieks uzskata, ka cilvēkiem vienkārši bijis par maz informācijas saistībā ar šo projektu, un upe tagad vairāk izskatās pēc izrakta kanāla. Melioratīvās sistēmas sakārtošana ir viena lieta, bet tādēļ jau nav pilnīgi jāizjūt tāpēc, ka es visu ar sūdēju. Un, ja bija agrā koki tad, un krūmi, tad tās bija joslas, kur varēja patvērties arī putni. Jo, un tagad šīs joslas faktiski nav. Un otra lieta, manuprāt, ir arī tā saucamās aizsargi joslas gar upēm. Mums ir, ka reizēm tas tiek ignorēts. Projekta īstenošanai gan saņemti visi ekspertu atzinumi un valstsvīdas dienests nekādus pārkāpumus nesaskata. Mēs pieturamies strikti pa upes esošo gultni. Mēs nepārbūvējam viņu, mēs viņu atjaunojam. Zinātnieks Artūrs Veinbergs uzskata, upes aizaugšana ir zināmā mērā pašu cilvēku saimnieciskā darbība, daļ tiem mikroorganismiem, kas nonāk šajā upē, un šādiem darbiem būtu jāmeklē zelta vidusceļš. No tāda saimnieciskā viedokļa, šajās līdzinājās platībās, mums tiešām tas upes ūdens līmenis mums nosaka to, ko mēs varēsim vispār izdarīt pieguļošajās platībās. Ja viņa, teiksim, šī upe, ir, jo viņa ir aizaugušāka, jo viņa ir, teiksim, seklāka, jo noteikti ūdens līmenis būs augstāks. Šobrīd upes funkcija ir savākt lieko ūdeni no meliorācijas drenu sistēmām un maznozīmīgākiem ūdens novadgrāviem. Kā teica projekta īstenotāji, lai nodrošinātu upes funkcionalitāti, tad šādu problemātisko upju tīrīšana jāparedz vidēji reizi 15 gados. Iepriekš Platonas upes gultne tīrīta ap 60. 70. Gadiem. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.